Agra rīta junda, stāšanās ierindā fiziski pārbaudījumi un disciplīna raksturo galvenās aktivitātes jaunsargu nometnē, kas šajās dienās norisinās pulkveža Kalpaka dzimtajās Liepsalās. 350 esošo un topošo jaunsargu no Latvijas skolām pieredzējuši instruktoru vadībā mācās būt stipriem un uzticamiem savas valsts patriotiem. Mēs viņus pamācīsim, dosim viņam uzdevumus uz izpildi un arī nedaudz arī vērtēsim, lai būtu arī tāds kā sacensību gars. Himnai skanot Liepsalu centrā tiek pacelts valsts karogs, lai turpmākajās dienās ik viens no zēniem un meitenēm vairāk nekā ierasts ikdienā iedomātos par savu zemi un tās pamatvērtībām, vienlaikus mācoties būt biedriskiem un izpalīdzīgiem. Galvenais, manuprāt, tas būtu, ka, lai viņi prastu darboties komandā, neskatoties uz to, ka arī, teiksim, viņu ir ļoti daudz, uzvesties draudzīgi, kārtīgi, korekti vienam pret otru. Šī nometnē mēs mācīsim dažādas vielas, tieši medicīna, turizmas, šaušana ar pneimatiskiem ieročiem, airsoft ieročiem, sportosim, tā kā visas tās lietiņas, ko mēs apgūstam mācību gada laikā. Tā saka, no septembra līdz maijam. Neraugoties uz vēsajiem laikapstākļiem, nometnes dalībnieki izmitinājušies Telšu pilsētiņā. Arī Dainis ir iekārtojies, un viņu grūtības nebaida, jo jaunsargos darbojas jau 4. Gadu. Raku guļam maisi un paklāji speciāli ir, kur gulēt. Man baidzēs pavadīt visu šo. Mūsu dot katru diviem cilvēkiem ir ūdenspudele domātā visu dienu. Vajadzētu patērēt. Tā mums ir līdzi visas drēbes, ekipējums, kas būs vajadzīgs. Iekšā arī var. Pašlaik šādi izskatās. Nu, lietus arī mums te ir nodrošināts, lai nelaistu cauri. Blašķa, lūk, šādi mums izskatās, ko mums vajag līdzi ņemt uz nodarbībām. Un ūdeni vajag pēc brīža dzert. Tālūk mums arī apmēram viss izskatās. Daļa jauniešu te ir pirmo reizi, taču daudzi jau tagad savu nākotni plāno saistīt ar bruņotajiem spēkiem. Man ļoti interesē armijā, es vēl vēsturi aizraujos un nākotni arī domāju iestāties armijā. Uz akadēmiju jau, un jaunsardze dot mums arī to plusu, jo mēs iestāsimies akadēmijā, mums tos bonuses būs. Man ļoti patīk jaunsargos piedalīties, tāpēc, kad ir aktivitātes, kuras man pašam esmu aktīvs cilvēks, un vienkārši patīk piedalīties visādās nometnēs. Kad es domāju, būšu lielāks, varbūt arī, kad 9. Klasiešu varbūt arī nākšu un aizsāšu, lai tiet vienam jaunsargos iesāšos. Lai arī jaunsargu nometnes darba kārtībā kara darbība Ukrainā nekādas īpašas korekcijas nav ieviesusi, jaunieši par notikumiem Ukrainā interesējas un ir pārliecināti, ka savu valsti aizstāvētu. Ziņas jau ir dažādas, pa Krieviju stāsta savādāk, pa Latviju stāsta savādāk. Man liekas, ka mums jaunsargiem jābūt patriotiem ir savas valsts un jābūt gataviem aizsargāt viņu. Es uzskatu, ka katra pilsoņa pienākums ir kalpot savai valstī. Latvijas jaunsargiem nometnē piepulcējušies arī jaunieši no Igaunijas, kā arī pieredzējuši instruktori no Kosovas. Nometnes organizatori rekrutēšanas un jaunsardzes centrs cer, ka pateicoties piešķirtajam valsts finansējumam, nometne kļūs par labu pamatu turpmākajai jaunsargu nometņu attīstībai visā Latvijā.